Re, viss ēters ir te! Pēc satiksmes negadījuma, kurā aizcerts vai notrieks dzīvnieks, pat tad, ja transporta līdzeklim nav nodarīta liela skāde, par šo faktu ir jāinformē policija, Valsts meža dienests un daudzos gadījumos arī apdrošināšanas kompānija. Tomēr ne visi autovadītāji par šādiem negadījumiem ziņo, un ne visi var telefoniski nosaukt konkrētu vietu, kur sadursme notikusi. Nesen kā Latvijā klaista klajā jauna mobilā lietotne Mednis, kas šo procesu krietni atvieglo. Nosūtot šo informāciju, viņa nonāk pie mums, mēs viņu arī pārbaudam šo te faktu par, vai tas dzīvnieks ir notrieks tātad, un šeit paliek tāda, nu, tā kā pierādījums tam faktam kā tādam. Ja cilvēkam pēc tam ir nepieciešama informācija, tad mēs viņam arī varam sniegt, varbūt viņam palīdzēt ar apdrošinātājiem, nu, pieņemsim, ja, ka tāds fakts vispār ir noticis. Tas ir krietnā ātrāk un ērtākā līdz šim, kad pēc zvana policija nereti nākas meklēt telefonu numuru vai gaidīt savienojumu ar Valsts meža dienestu. Tā operatīvā savienošana arī vienmēr notiek, ja, un vienmēr mūsu cilvēki var izbraukt arī uz šo te notikumu vietu. Ja, tā kā tas ir tāds rīks, kā šī informācija nepazudīs par šiem te notriektiem konkrēti dzīvniekiem. Un mēs saņemam nu, plus mīnus kādi 2500 šo informāciju pa gadījumiem. Protams, ka viņi ir vairāk. Viņš arī nu, ļaus uzlabot šo te datu kvalitāti. Lietotne strādā, kad ir pārklājums interneta, gan arī, kad nav pārklājums. Viņa līdz, ko jūs nokļūstat vietā, kur ir tas interneta pārklājums, tie dati aizprūst. Lietotne Mednis pieejam bez maksas, lai ziņot par sadursmi ar dzīvnieku, jāatvera sadaļa novērojumi, pēc tam jāizvēlas veids bojā gājis. Mobilā lietotne pati kartē noteiks negadījumu vietu. Tādējādi pēc zvana policijai notikuša apstākļu fiksēšanas mobilajā lietotnē, autovadītājs var doties tālāk savās gaitās. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi skaidro, kāpēc šoferu paši interesēs ir par negadījumiem ar dzīvniekiem informēt Valsts meža dienestu. Autobraucējiem pārvietojoties par ceļu ir ļoti būtiski saulaicīgi saņemt informāciju par to, kas viņu sagaida šī ceļa. Par to viņam signalizē gan ceļa zīmes ar atļautu braukšanas ātrumu, kas vietām varbūt ir samazināts, informatīvās, brīdinošās un vispārējās ceļa zīmes. Tā ir skaitā ceļa zīmes, kuras mums pasaka, ka šajā konkrētajā ceļa posmā varētu gadīties meža dzīvnieki. Šādu ceļa zīmu uzstādīšanai nepieciešams pamatojums. Mums ir vajadzīga šī statistika, proti informācija par to, kur visbiežāk ir šādi notikumi bijuši, kur ir visbiežāk autobraucējiem sanācis tikties ar dzīvnieku uz ceļa. Būtiski šo informāciju nodot meža dienestam, lai savukārt mēs šo informāciju no meža dienesta varētu saņemt un to reizi gadā izdarīt inventarizāciju, salīdzināt situāciju, kāda ir uz ceļa, kur mums ir šīs te zīmes brīdinošās izvietotas, kur nav, varbūt ir jāpamaina, jo, kā mednieki saka un speciālisti, tad dzīvniekiem arī tās migrācijas takas mainās, līdz ar to arī gadu gaitā kaut kas var mainīties un būtu nepieciešams pamainīt tās zīmes. Lietotni var izmantot nevien autovadītāji, bet arī mednieki un dabas vērotāji, kur ar tās palīdzību var ziņot par novērotiem dzīvniekiem mežos. Tāpat iespējams ziņot par zvēru nodarītiem postījumiem lauksaimniecībai un mežsaimniecībai. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.